Re, viss ēters ir te! Rindas šobrīd ir teju visur, kur dodamies savās ikdienas gaitās. Gan pie veikaliem, gan pie pasta, gan pie dažādām institūcijām. Pie tā visa it kā jau būtu pierasts, taču mūsu skatītāja Irēna tika šokēta. Viņa nebija gatava tam, ka uz vienkāršu asins analīžu nodošanu būs jāgaida vairākas stundas. Noskaidrot, kas par lietu, devās Laima Baumana. Mūsu skatītājai Irēnai ir radusies neērta situācija, dodoties nodot analīzes Gulbja laboratorijā Mārupē. Līdz ar to viņai ir radušies arī vairāki neērti jautājumi. Irēna agri no rīta devusies uz tuvāko laboratoriju, taču tādu tās apmeklējumu viņa nebija piedzīvojusi nekad. Es tagad izdrukāju pirms 9, un es skatos, 111 ir iekšā, un man rāda 133. Nu, es domāju, tik ilgi jau tā lieta neies, nu es staigāju un gaidu. Paiet viena stunda, paiet otra stunda. Apsēsties te nav kur, un ja es arī sēdēšu, tad jau es tur piesalšu pie tā kresliņa. Ja? Nāk cilvēki, spiež pogu, cik tad bija jau 11 bija. Viņam rāda 160 to numuru. Apmēram pēc 4 stundām es tiku laimīgi kā kārtā iekšā. Un es savos 77 gados pie kam tukšā dušā. Ilgo gaidīšanu vēl nepatīkamāku darīja tas, ka neatkarīgi no laikapstākļiem sava kārta bija jāgaida ārā. Man jāstāv šosejas malā, 30 cilvēku apkārt, nu kam ir mašīna, tas sēž savā mašīnā. Nu tā kā es ar ritenes atbraukus, es jau uz riteņu nesēdēšu. Un man nav kur ieiet arī, jo tai telpiņā 3 cilvēki var tikai drīkst. Man ir nākoša nedēļa visas izmeklēšanas, un es jau nevaru iet pie ārsta, ja man nav analīzes. Pirmkārt, man jāsaka, pēc svētku dienām, ir cevišķi ir garākas svētku dienas, kā tās bija lieldienās, vienmēr pacientu pieplūdums ir ļoti, ļoti liels. Nu, vislielāko mēs piedzīvojām tajā pēc lieldienu otrdienā, tad mums bija kopumā 18 tūkstoši analīžu. Diemžēl arī trešdiena saglabājās tad, kad kundze nāca. Tie iemesli ir, protams, mums visiem zināmā pandēmija. Analīžu skaits strauji aug. Nevar noliekt, daudz mūsu darbinieki ir aizņemti ar Covid testiem, jo ļoti daudziem cilvēkiem tos vajag veikt. Nu, un tad personāls arī mēdz nokļūt karantīnā, kaut arī mūsu personāls ļoti daudz ir vakcinējušies. Tomēr likumdošana šobrīd neparedz, ka varētu vakcinēt tie cilvēki nedoties karantīnā. Ja nav personāls viņiem, nu, izveidojiet, ka uz pierakstu. Tikos. Nu, kā visās vietās, vai ne? Visās filiālēs un tur, kur strādā pa vienai māsiņai, mēs varam veidot šo pierakstu rindu, bet tad tā situācija būs, nu tas pieraksts būs ļoti tālu uz priekšu. Jā, mēs varam taisīt šo pierakstu rindu, bet tad iespējams, ka tās analīzes būs jāgaida 2 un 3 nedēļas un varbūt mēnesi. Tajās vietās, kur ir tā dzīvā rinda, no tādām situācijām nav pasargāta neviena no filiālēm, jo tad, kad darbinieki dodās darba nespējas lapā, protams, viņiem tiek meklēta aizvietošana, bet reizēm ir tik daudz cilvēku darba nespējas lapas, ka nav iespējams visus aizvietot. Bet kādam risinājumam taču ir jābūt, jo Covid šobrīd nebūtu nav vienīgā saslimšana. Varētu aicināt cilvēks tiem, kam nav jānodod analīzes tukšā dušā, tomēr nākt pēcpusdienā. Mēs arī strādājam pie tā, lai šīs rindas mazinātu, piemēram, šie te automātiskie bezkontakta analīžu savākšanas punkti šobrīd ieņem ne tikai Covid analīzes, bet arī jau urīnu un fēces. Ļoti atvainojamies gan kundzei, gan visiem citiem, kam ir jāstāv rindās. Mēs strādājam, lai tās rindas būtu mazākas, bet nu, šobrīd apstākļi tiešām ir spēcīgāki par visām iespējām, ko mēs šobrīd izmantojam. Kā noskaidrojām, iemesls šādai inertai situācijai ir medicīnas darbinieku trūkums. Veselību vēlot Laima Baumne, Alvis Balodas 4. studija.